Spēles sākums neliecināja, ka būs tāds milzīgs pārsvars mazā komandai. Kas tā ir? Kas bija viena pārā? Godīgi nav lielisks. Protams, ka mēs īstenībā labi sākām un viņi reāli uzmeta pirmo metienu kaut kādā 8. vai 9. minūtē. Bet viņiem Vārtsieks nospēja ļoti labi. Viņi noķēra savus metienus. Mums vajag, diemžēl, ne. Līdz ar to tās rezultātes. Protams, ka beigās pēc pie rezultātu kaut kādu 1-4, jo mēs jau pārstājām spēlēt to lielu. Tā ir tīpa psiholoģija, es uzskatu, ka viņš četri zaudu un mēs jau sākam. Komanda jau praktiski dara katrs, ko gribu un nav uguntiņas. Nav komandai mums uguntiņas, nezinu. Nav. Varbūt tas, ka šis ir nedēļā otrais zaudējums, varbūt vairs nav? Varbūt arī, jā. Puļi, kas šeit noguruši ir noteikti. Un varbūt arī pat viens no otrē. Varbūt vajag nedaudz atpūt. Bet mums atkal jau trešdien spēlēs. Nekāda atpūta, nekas nesanāks. Nezinu, runāsim, apsvērīsimies, izdomāsim. Varbūt jāsavācās šeļiem kopā pie kāda Alskaus varbūt. Jāizrunājās savā starpā. Domāju, ka būs labi. Sākums bija tās, kāds bija, bet redzi rezultāts diezgan graujoši. Kur jūs atradāt tos spēkus vai to pārliecību uzvarēt? Drīzāk es neuzskatu, ka mēs atradām, bet Zemgales čaļi mazliet salūzus. Tur no malas var redzēt, ka čaļiem mazliet komandā ir kaut kādas mazas problēmas. Un es domāju, ka drīzāk Zemgales zaudēja šito spēli, nevis mēs uzvarējām tik pārliecinoši. Jo līmeņa ziņā noteikti rezultāts neatspoguļo to, kā komandas ir savā fiziskajā formā. Jo, kā jau es teicu, Zemgale vairāk zaudēja to spēli, nekā mēs uzvarējām. Es domāju, ka trešā perioda vidūcī, kad es nezinu, skatītāji varbūt pamanīja, varbūt ne, bet Zemgales soliņi tur starp spēlētājiem notika saķeršanās. Protams, spēle ir intensīva un emocija pilna, bet tā nedrīkst notikt, īpaši tie spēlētāji, kas to izdarīja. Un tas uzreiz grāja viņiem komandas garu un mēs vienkārši to izmantojām un iesitām naglu zārkā, kā saka. Kuri bija tie spēlētāji? Nu, tie spēlētāji, kas tie bija, zina paši, un es domāju, ka viņi atrisinās tās problēmas, un viņiem nekad tas neatkārtosies. Vai varētu būt divi vārti šajā spēlē, vai varētu teikt, ka tie abi vārti bija tā kā izšķirošie vārti? Pirmie vārti bija pēc tam, kad Zemgale arī tik spied uz jūsu vārtiem, un izskatījās, ka viņi kā turpinās visu spēli, un tad tieši iemet. Nē, grūti jau pateikt, Kūzuma kungs, katru vārdu jau spēlēja svarīgi, bet varbūt, nē, nu droši vien otro, ko mazākumā iemet, tas droši vien varēja būt vairāk tā kā Lūzuma kungs. Mazākumā tomēr iemest, vairākumā ielaist, tā kā droši vien miška. Jā, sezonas sākumā jūs nebija gatavi startam, vai tagad var teikt, ka komanda ir pilnībā gatava? Nē, nu pilnībā gatava mēs neesam tāpadās, mēs netrenējamies tā kā citas komandas, mums tur kaut kāds sanāk viens treniņš nedēļā. Tagad vispār kopš iepriekšās spēles nebija treniņi, bet nu kaut kādīgi pamazinām tās spēles spēlējam un ieejam tā kā ritmā. Vai var teikt, ka spēle pret Zemgali, kas ir tāda īsta pat Latvijas komanda, Latvijas pilsēta, tas kaut kā papildus motivāciju? Godīgi man pilnīgi visas komandas vienādas, nav nekas tāds vai pat Latvijas vai ne.